Te ir skaista valsts, pozitīvi cilvēki, laiks piepildīts ar izklaidi un dažādām aktivitātēm. Tā saka tie jaunieši, kuri piedalās jaunsardzes centra, rīkotajā nometnē Ukrainas Nacionālās gvardes un bruņoto spēku karavīru bērniem. Jaunie iespēja ļauj kaut nedaudz atpūsties no saspringtās ikdienas dzimtenē. Šogad nometne notiek Kurzemē. Sākās Ventspilī, bet rīt noslēgsies Nīgrandes pagasta kalnos. Ar jauniešiem tikās Ieva Benefe. No Skrundas televīzijas. Katra no 10 dienām, ko Ukrainas Nacionālās gvardes un bruņoto spēku karavīru bērni kopā ar mūsu jaunsargiem pavada nometnē Latvijā, ir citādāka. Šai reizē vaļu var ļaut radošajai iztēlē. Top gan aprocis un rotas lietas, gan māla izstrādājumi, arī atslēgu piekariņi un dažādas glēzniņas. Te kopā darbojas 26 jaunieši no Kīvas un Berdičivas, Ukrainā un 10 no Latvijas. Ukraiņu bērniem ir tāds mazliet miera periods, viņi var izbaudīt to brīvību, mieru, kas te ir pa viņiem parūpējās, viņiem nav tādas laika jābūt saspringtumā, un latviešu bērnu puses, nu, jauni draugi, cita valsts. Manuprāt, tas ir ļoti jauki. Mēs esam ļoti pateicīgi par tādu organizēšanu, tāpēc, ka mūsu bērni tomēr ar sirēņu skaņām atpūsties nevar. Viņi tāpat nevar pārslēgties. Bet šeit mēs šodien jau kuru dienu atpūšamies. Jā, mēs zinām par uzlidojumiem. Mums telefonos ir šī aplikācija. Mēs satraucamies par to, kas pie mums notiek. Taču viņi ir attālumā, viņiem ir daudz vieglāk. Viņi mazliet atpūtīsies, un arī komunikācija savā starpā vienmēr visiem nāk par labu. Vārija saka, ka karā ir gan viņas tētis, gan vecākais brālis, savukārt Jegoram tētis. Lai arī viņu pilsētā Berdičivā šobrīd ir nosacīti mierīgi, uztraukums par saviem tuvajiem ir visu laiku. Jaunieši atzīst, ja nebūtu Latvijā, tad Ukrainā ne tikai atpūstos, bet arī pildītu skolas uzdotos darbus vasarā, piemēram, mācītos angļu valodu vai strādātu. Es nometnē nekad neesmu bijis, tāpēc man ļoti patīk. Es atradu daudz jaunu draugu, ar kuriem ir kas kopīgs, bet mani uztrauc, kā manam tētim tur karā tagad. Ļoti pēc viņa ilgojos un nezinu, kad viņš atbrauks un vai vispār atbrauks. Tas ir vienīgais, kas mani uztrauc. Mēs komunicējam ar vārdiem, ar žestiem un arī dažreiz ar tulkotāju. Pāršrājāmies runājam par draudzību, par dažādām lietām, kas mūs interesē. Es esam viņam stāstījuši, kas ir jaunsardze, ko mēs šeit daram. Viņam tas bija ļoti interesanti, viņam nav nekas tāds. Jauniešiem uz Ukrainu līdzi ceļos atmiņas gan par iepazīto Ventspilī, izbraucienu ar mazbānīti un kuģīti Hercogs Jēkabs, ūdenspriekiem akvaparkā un jūrā, kā arī pulkveža Oskara Kalpaka piemiņas vietas apmeklējuma airītēs, arī piedzīvoto Nīgrandes pagasta kalnos. Jaunsardzes centrs vasaras nometnes Ukrainas bruņoto spēku un Nacionālās gvardes karavīru bērniem rīko jau no 2017. Gada. Šī bija jau septītā nometne. Ieva Benefelde, Lansperšvits, Skrundas televīzija.